Re, viss ēters ir te! Rīt Saeimā balsojumā par ārkārtējo situāciju Rīgā vairākumu visticamāk nodrošinās opozīcijas balsis. Pagājušajā nedēļā valdība lēma izsludināt ārkārtējo situāciju galvaspilsētā, tāpēc, ka pretējā gadījumā nebija skaidrs, vai uzņēmumi varēs izvest rīdznieku atkritumus. Taču Saeimai ir tiesības lēmumu atcelt, un plašāk stāst Māris Klūga. Pagājušajā nedēļā valdības sēdē izcēlās strīds starp vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministru Juri Pūci no attīstībai par un konkurences padomi par to, vai Rīgā nepieciešams izsludināt ārkārtējo situāciju. Ministru vairākumu pārliecināja Pūci, kurš uzsvēra, pretējā gadījumā rīdznieku atkritums neviens neizvedīs. Valdības lēmums vēl jāapstiprina Saeimai, kur viedokļi dalās. Starp koalīcijas partijām skaidru atbalstu ārkārtējās situācijas saglabāšanai paudušas vien attīstībai par un jaunā vienotība, kam kopā ir tikai 21 balss. Tomēr dažu balsu vairākumu valdības lēmumam Saeimā varētu nodrošināt Saskaņas un Zaļo un Zemnieku savienības deputāti. Tas ir vienīgais konstruktīvais ceļš, jo visi pretēji spēki, visi tie, kas to neatbalsta, grib radīt haosu. Mēs atbalstīsim šo lēmumu, lai Getliņa un Rīgas doma spēj šajā laikā, kamēr ministru kabinets ir uzlīdzis termiņu arī šīs lietas sakārtot. Lēmumu vēl nav pieņēmusi Nacionālās apvienības frakcija, kam rīt pirms Saeimas sēdes paredzēta tikšanās ar ministru Pūci. Par balsojumu nav vienojusies arī KPVLV frakcija, kas vēl konsultēšoties ar saviem ministriem. Atsevišķi no frakcijas balsos deputāts Artus Kaimiņš, kurš jau izlēms balsot pret valdības lēmumu. Tāpat skaidru ne ārkārtējā situācijas saglabāšanai Rīgā pauž jaunās konservatīvās partijas deputāti. Jā, rosina jaunas Rīgas domas vēlēšanas, jābūt citai amatpersonai Rīgas domas priekšgalā, nevis jāsludina ārkārtas situācijas tiklīdz kāda amatpersona nezin, ko darīt. Bet tev vai nesanāk tā, ka cena par to ārkārtas vēlēšanām Rīgā būtu Rīgā atkritumos? Es aicinātu nepakļauties gribai nobīties un nepakļauties šantāžai, kur ir tā ārkārtas situācija. Viņas nav. Jau ziņots, ka konkurences padome iesaldējusi Rīgas plānu visu atkritumu apsaimniekošanu nodot akciju sabiedrības Tīrīga rokās. Arī šobrīd gandrīz visus rīznieku atkritumus izved Tīrīgu veidojošie uzņēmumi Clean Air un Eko Baltija Vide. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.